kanālu, mēs gribam darām, negribam, nedarām, nospļauties. Mums ir viegli dzīve. Jādzīvo nevis kaut kādai tīrībai vai kārtībai, bet sev, lai tev ir ērti. Bet Sandis dzīvo zaļi, jo kamēr Daina pa darbiem, viņš dara, ko grib. Sandim pieder drons un dators, bet Daina dzīvesbiedram jāatzīst māz bišķīt iekabina. Viņas pārvaldībā ir apaļš krogs. Abi otra darīšanās nejaucas. Bet kurš ir priekšnieks mājās? Nu, galvenais mājas darbos, kurš ir? Nu, kurš nu, ir galvenais mājas? Mums nav tāda galvenā, nu. Galvenā. Teiksim, galvenais ir es taisītais, bet tas nav tikai mājas darbs īstenībā. Tas es nav mājas darbs, jā. Bet, teiksim, un tās Daina taisa vienkārši es, tāpēc, ka man tas garšo patīk, man tas, un viņai tas arī patīk, un viņa tik to ātri izdarīja, jā, tik profesionāli, jā. Septiņas reizes es izdaru mājas darbiņas, trīs reizes izdara Sandis. Ja? Jo es atnākot mājās no darba, es vēl, kā saka, esmu skrējienā. Tikmēr es vēl kaut ko to padaru. Ir reizi, ka es nepadaru, ka es pārkāpu pāri un es pamostos izdaru pēc tam. Ja mums jau tik abiem tas ir uzkritis uz nervu, kāds jau aizies, nu notīrīs to galdu. Ja? Bet viņš var arī ilgi stāvēt tāds. Ja nesapņu, nesakop sarnakās, latvieši sāks ūdos, neviens nav nosities. Bet nogurusi vakaros vairāk ir Daina. Es vispār tā cilvēks esmu, ka man vieglāk izdarīt pašai, nekā četras reizes kaut ko teikt, tur kaut kam tas vajadzīgs. Es taču no pirmās nedēļas vai mēneša kopdzīves jau kaut kā pratu sagramot, kas būs, kas nebūs, kurš te veļas mašīnas liekas, nu skaidrs. Iekšā es iemetu tās drēbes veļas mašīnā, bet slēgt jau Daina izdomās, ka tu viņu vajag ieslēgt. Nu jā, vai es kā, pateikšu Dainai, klausies, tur jau pilna veļas mašīna, vajadzēs viņu ieslēgt. Jau mēnesi pilna veļas mašīna vajadzētu tev, kā viņu beidzot ieslēgt, vai nu tad nāk Daina. Un tas tomēr sarežģīti, tur tāda tehnika. Dainas rūpju bērns ir krogs vecmilgrāvī, kas iemitinājies mājā, kur kadreiz dzīvojas pats Vīlis Lācis. Man teiksim tā arī iepriekš vēl vienai draudzeni arī bija krogs, ja? Vecumniekos. Ja? Tā kā tas man nebija liels pārsteigums. Vēl viena krodziniec. Nu, patis Daina man ir tamī krogi lietās tīpaši, kur es arī neko nedaru. Un kā tas nav. Es nebraucu liekas krogu dzert alu. Alu es varu pat mājās iedzert arī. Sandis mīļotās darba vietā mēdz iegriezties, lai muzicētu, pāstu vai padzertos. Tā, kukaini. Jā. Nu, kukaini. Uztaisīsim ar teiņu. Tu zini, ar to teiņu ir tā, ka šodien es tev viņu netaisīšu. Kā netaisīšu? Šodien mīļais draudziņ. Es gribu, lai tu man. A, kas šodien pastrādīja īpašu dienu? Es tā gribētu, ka tu man uztais. Nu, neraža, nebūtu braucis. Brīvāka diena, es aizbraucu. Nu jā, nu bija tāds mazs pārsteigums, kad Aina saka, nu kā mainamies vietā, vai ne? Darbiņi, tagad tu kaut ko padari mani. Jā, es tā skatu. Es tik nemāku neko. Es zinu, ka tu neko nemāki. Es arī nemāku šitos te tavus darbus. Nu. Tā ir izslēgumi. Jā, es tev ņemu darbā pa bārmeni. Tikko beigsies viss trāpums, mums to pats bārmenis. Labāk, es bārmeni. Šitā var samācīties par Aini. Nē, tur neko neuztaisīs, tur ir kaut kas vai no. Es taisu man tēju. Viņa kan. Ā, rekuri kaut kādas tējas. Mājās tev būtu vienkāršāk, bet šobrīd es tev gribu sarežģīt dzīvi maksimāli. Darbas param, fonam un iedvesmai viedi vārdi no mūziķa Laura Valtera dzejskrāju. Mēs ticēsim un nevis šaubīsimies, jo vairāk gaišais notiks un attīstīsies, jo domu spēks ir liels tā, karotīgas. Un to lidojums augsts. Tas bija vieglāk bija strādāt, kad bija tā dzeja, vai ne? Dainis muka lasa dzeju, nu es atkal daru tos ikdienišos krogu darbiņus tādus, jā. Vārdu pa vārdam, dienu pēc dienas, soli pa solim, kamēr vien sapņosim, cerības īstenot spēsim. Nu, kukaini, nu. Ja jau darīt, tad darīt, tad šodien es jau līdz vakaram. Ko vēl jādara? Kaut tu varētu iekurināt kā minūt? Dainai, tu ir tādu, kā saka, no malas daudz neredzamu darbiņu, ja ko darīt, ja ko darīt, kad Daina teica man, nu izdarīt to, es tā, man tas vajag jādara, it kā tas jau pats par sevi it kā ir, vai ne? Nu, izdevās tev? Nu, nezinu, nu, skaties, man liekas, ka neiekursies. Kāpēc? Nezinu, tas papīri. Nu, kā tad tu tā vari? Nekurās tev? Bez mīlestības nedzīvojiet. Uzpūšam. Bez mīlestības viss ir mazs.
bez mīlestības dūmo krāsns, un maizi negriež, nazi sas. Nekurās papīrs vairāk vajag, vai ne? Jā. Jā. Mašk nekuram to krāsni. Ai, nu nekuram negribas kurināt. Teiksim, vīriem samainīties kādreiz tiešām, nu varbūt pat nesamainīties, vienkārši, tā ka viņiem ir brīvs brīdis, ja, pastrādāt tos mājas darbus, tos sievas darbus, ja, un paskatīties, kā ir, es domāju, ka viņi arī sapratīs, ja, kāpēc jā, tās sievietes, nu, ir arī vakaros tāpat sagurušas kā viņi, ja, kas tur tā varbūt baigi nikni kaut ko strādā pa dienu. Kukāni, pasak man, kā tu domā? Pat visiem večiem ir kaut kāda tāda doma, ka tās sievietes, kas visdien neko nedara, ko viņas tomēr dara? Tas ir taisnīgi vai tas nav taisnīgi, kukāni? Vīrietis jau vienkārši neievēro, viņš tā liekas, ka tas tā visu laiku ir, ka visu laiku lampa ir tīra. Ka viss ir baigi forši, nu ka viss tā pats par sevi jau tas ir, kā viss ir, nu tas tā jau mums vairāk liekas. Redz tikai tad, ka tā sieviete aizbrauc uz divām nedēļām vai uz mēnesi kaut kur uz kaut kādu sanatoriju, un tad saprot to, ka tomēr nu nav īstenībā tā, kā vienmēr ir līdzies, ka viņa tikai neko nedara. Un nav arī tā, ka viņa nenovērtē, ka tu beidzot kaut ko dari. No. Visu dienu strādāji. Jā. Es tev uzcepu kapri pankūciņas. Vau, wow, man tu zini, ka garšo kartpeļu pankūkas. Lasīti! Paldies, kukainīti, mīļo. Paldies, kukainīti. Paldies, kukainīti. Tu nesīši pie galdiņa. Labi, davai. Nu, labi. Bet nu gan liriku pie malas, Dainai laiks ķerties pie Lindas uzdotā mājas darba. Dzīvesbiedra izjokošanas vispārējas sadzīviskas jautrības vairošanai. Kukaini! Tu vari panākt pie manīm, es baigot prikuli iemācījos. Nu, kāda prikuli? Nu, man tev jāparāda ir. Nu, jāparāda, tā tu nesapraties. Pagaidu. Nu, lūdzu, atnāc, es tev parādīšu vienu, es iemācījos burvestību vienu. Redzi, grēcēt savus mans, ko tu pirki. Nu, vot. Iemet viņu iekšā tagad pudelē. Iemet iekšā. Iemet iekšā viņu. Redzi, ir. Ir, vai ne? Nu, ir. Nu, vod, skaties tagad. Nesmējies, zini, cik interesanti ir. Tagad klusām. Taču nejaut. Prātiņš, kukaim aizgaris. Un nav viņa tur. Kā nav? Nu nav, viss. Nav, beidzās gredzens, nav gredzens. Kur palika gredzens? Kā nav? Jāpērk atkal jauns. Kādu? Nu paskaties iekšā, nav gredzena. Nu paskaties, nu. Nu kādu? Es taču redzu. Ai! Es jocīgi esi, nu? Kukai! Tev galīgi jo! Nē, kukai! Vai būtu jautri, kukai! Taču skatāju! Sveiciens kukainīšu pārim, mums ir jums jautājums un vairāk pie Sanda šoreiz. Sandi, kāda būs tev rīcība, ja mājās saplīsīs veļas mašīna? Vai tu provēsi pati to saremontēt vai tomēr uzticēsi profesionāļiem un vedīsi uz servisu? Mana mamma ir mazgājusi ar rokām vienmēr veļu. Mana vecā mamma to ir darījusi, mana vecas mamma to ir darījusi, mana vec un tad tālāk, kur ir problēma vispār? Da prieš kam vispār vajag veļas mašīna mājās atvaino? Es te godīgi saku, ir normāls vecas! Čau! Kaspar, kā tu domā, vai sievietei pašai jāpērk savas higiēnas preces? Vai es tev, piemēram, varētu sastapt veikalā, pērkot savai draudzenei tampons? Kā ir? Ideālā variantā ir sieviete pērk pats savas higiēnas problēmas. Bet tas jau arī ir problēmas. Jā, atgādās sevi ar sevi higiēnas produktiem, ja nu, bet ja nu baigi cudīgā diena un es kaut kur esmu tūmā, viņi man palūdz. Protams, ka esmu nopirkt kādu starpību tampons vai pienu pirkt, nu, apelām pēc. Čau, Uģa, man tev jautājums. Saki, lūdzu, kā tur īsti ir? Es esmu dzirdējusi, ja, ka krišnēji vīrieši nedrīkst redzēt, teiksim, sievietes vēļu sevišķi netīro. Tad man tāds jautājums, saki, lūdzu, vai tu tiešām nekad neesi redzējis Lindas vēļu? Kur viņi viņu žāvē? Skapī? Pie kaimiņiem?
Mans sievas sev netīro vežu, kā viņa to izmazgā, izmazgā, es principā drēbes nemazgā, to dara Linda, tāpēc viņa redz man netīro veļu, es viņas neredzu, un tā kā viņa žāvē, pirms nebija veļas žāvēmēs aparāts, viņa mēr uzklāja virsū, tur dviela vai kaut ko vēl, un es īstumā neredzēju, viņa mācē viņu nosakt, bet tagad ir veļas žāvētājs, vienkārši ieliek augšā iežāvējās drēbes, man nav nekāda saskarsama, tā kā diezgan vienkārši risinājums, paldies elektrodīvam! Es arī sēžu gultā, citreiz ir pat gultā kaut ko grauža. Tur notiek gan nelielas brokastis, gan lieli rausi, gan lielas baldes. Bet tas taču forši, vai ne? Jo tas dod tādu mājas sajūtu. Un ja kaut ko mēs braucam, mēs saucam kājas, iemetam bagāžniekā un braucam arī pļavā ar savu galdiņu. Jā. Lai es drīz labiem ļaudīm savaiegos, lai labā naudā iedzīvos. Ne nauda, nekur dzīvot. Un atkal, ir otra problēma, ka tu man uzmanību nepievērstu. Oi, oi!